Dzīves prieks, jautrība, azarts. Tā savu kolektīvu gan uz skatuves, gan arī ārpus dejošanas raksturo Daugavas dejotāji. Turklāt laika gaitā iemantotā savstarpējā uzticība ļauj vairāk atvērties dūlībām un piedzīvot lietas, kas līdz šim nav piedzīvotas. Viens par otru jubilāri saka tā. Daugavā dejo vienkārši mazliet dūli un ļoti radoši cilvēki. Tāpēc te katrs kopējais pasākums ir jautrs ar kādu piedzīvojumu. Tad kāds aizbrauc uz kultūras namu citā pilsētā, tad kādam bikses šakuma koncerta laikā saplīst, vai arī pārgājienā uz labu brīdi pazaudējis vadītāju ar visu savu suni. Deju biedri spēja pavilkt uz trakām lietām. Ceļojumā uz Spāniju viens no dejotājiem pierunāja izbraukt ar motoroleriem, kas izvērtās par jauku un piedzīvojumiem pilnu pasākumu. Pateicoties pāris Daugavas roņiem, arī citi kolektīvi dejotāji kļuvuši par ziemas pelotas piekritējiem. Daži uzstādījuši velo braukšanas ātruma rekordu kopā ar Daugavu piedaloties velo maratonos. Īpaši dejotāji izceļ kolektīva tradicionālos pārgājienus. Tie ir pieredinājuši mūs nebaidīties no lietus. Tikai dūlie dodas 15 km garā pārgājienā pamatīgā lietū. Turklāt katru reizi šie kājām gājēju ceļojumi, kur dodamies kopā ar ģimenēm un mājas mīluļiem, ir atšķirīgi un pārdomāti. Bet tas jau ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Saprast, ka varam būt interesanti viens otram, ne tikai deju zālē.